Re! Viss ēters ir te! Izmantot kvalitatīvu vietējo pārtiku, sevišķi bērnu uzturā skolās un bērnudārzos. Tam uzmanību plāno pievērst īpaša kampaņa, kas aicinās pircējus izvēlēties vietējos produktus, kas marķēti ar zaļo un bordo karotīti. Cik daudz uzmanības jau tagad pievēršam pārtikas kvalitātes zīmēm un cik daudz mūsu vārdu par vietējās pārtikas izvēle atbilst darbiem? Sarunāsimies ar pārtikas uzņēmumu federācijas vadītāju Ināru Šuri. Labrīt! Labrīt! Katru gadu tad arī šāda sadarbība ar arī lielajiem veikalu ķēdēm, kurā tiek organizēta tad uzmanības pievēršana karotītēm, dažādas krāsas un, protams, ne jau tikai karotīte kā pašmērķis, bet arī vietējā pārtika. Kā tur īsti ir? Vai tāds atkārtojums no gadu uz gadu, vai tomēr virzamies uz priekšu un tā situācija kļūst jau rafinētāka, tikai smalkāk akcenti jāizvēlas ir? Nu, pirmkārt, tas ir patīkams tāda tradīcija, kuru mēs turpinām katru rudeni. Un mēs arī veicam ik pa brītiņam katru otro gadu šo aptauju. Aptauju, kā tad izmanto vietējos produktus un vietējo pārtiku, vai patērētājs ir lojālāks Latvijai ar vietējiem produktiem vai nē. Un tomēr tas parāda, ka tas strādā, ka tas iet uz priekšu un ka patērētājs ir ar vienu, var teikt, lojālāks. Un šajā gadā mēs vairāk pievēršam uzmanību tieši bērnu ēdināšanai skolās un bērnudārzos, jo tas ir svarīgi, lai bērni izaug veseli, dzīvespriecīgi, aktīvi, un tam bez šaubām viss, ko mēs ēdam, tas ietekmē to, un mēs šo kampaņu rīkojam vairāk vecākiem un arī bērniem. Pēc mūsu aptaujas, tad 92% gribētu sekot un ir noteikti grib zināt, ko viņu bērni ēd, bērnu mazbērni, bet savukārt tikai 26% tomēr reāli seko līdzi. Tāpēc mēs pievēršam uzmanību, ka vajadzētu vairāk tam pievērst uzmanību un skatīties un sekot līdzi. Kā mēs zinām, daudz notikumu bija iepriekš, tāpēc nu, tas ir svarīgi. Jo pirmkārt, šīs karotītes ir valsts kvalitātes zīme produktiem ar paaugstinātu kvalitāti. Un tur ir viennozīmīga garantija, ka šis produkts ir veselīgs, tiešām drošs. Tad var nemaz neskatīties to sastāvu, ingredientus, nepētīt, karotīt, ir gatavs. Slinkiem un steidzīgiem cilvēkiem, ieraugot šo zīmi uz iepakojuma, viennozīmīgi ir droši viņu ņemt un iegādāties. Jūs minējāt, ka cilvēki kļūst ar vienu lojālāku vietējiem produktiem, vai jums ir kādi dati arī? Kā gadu laikā tas ir mainījies? Jau tāpat iepriekšējā aptaujā bija redzams, ka zaļā karotīte ir visvairāk atpazīstamā zīme, un 92% to zina. Atpazīstams, bet par patēriņu runājot. Jā, nu vai pazīst, kas tas ir? Zaļā karotīta zīme. Un bordo karotīte ir pakāpusies otrajā vietā no trešās vietas. Tātad apsteigusi zaļo lapiņu. Tāpēc ir ļoti prieks redzēt, ka nu, tomēr šīs zīmes kļūst atpazīstamākas un arī vairāk lietotas. Jo produkti ir vairāk kā 800. Un tas jau rāda, ka ar katru gadu šo produktu klases un daudzveidība pieaug. Par skolām savukārt runājot, mēs esam dzirdējuši gan par zaļajiem iepirkumiem, gan arī par to, ka ir šīs programmas skolas auglis, skolas piens un tā tālāk. Tad varbūt, ka tas ir maldīgs minējums tagad, bet vai nav tā, ka arī varbūt pat mājās bērniem kaut kādus pārtikas produktus pērkot, tā uzmanība būtu vienlīdz jāpievērš kā skolās, jo iespējams, ka skolām varbūt tas kritērijas siets ir pat stingrāks un tās kvalitatīvās pārtikas izvēle, neraugoties uz jūs minētajiem un zināmajiem gadījumiem nesenajiem, tomēr ir pat tāda precīzāka, atbilstošāka. Nu, redziet, skolās iepērkot ir zaļais iepirkums, un pašvaldībām ir jāseko līdzi, un šie kvalitatīvie produkti saņem vairāk punktu, un viņi var vinnēt. Galvenais nodrošināt un lietot viņus. Agrāk bija tikai cena, un cena, kā jūs zināt, tikai cena tā ir varbūt ievestie poļu, no zemākas kvalitātes produkti vai no ārzemēm. Tāpēc bez šaubām, ka skolās un bērnudārzos būtu jāsako līdzi arī pašvaldībām konkursos, lai tiešām vinnētu vietēja. Nu, bet mājās mēs varam tiešām vērst uzmanību un pirkt, neskatoties jau saturu,
tieši šīs marķētos produktus. Jo pirmais, te aptaujā bija arī parādīts, ka pirmais, ko pievērš cilvēku uzmanību, ir derīguma termiņš. Nu, skaidrs, jā. 85% pievērš tieši derīguma termiņam. Bet nākamais ir produkta saturs. Bet, lai izpētītu saturu, ir jābūt nu, daudz maz profesionālim, lai saprastu, kas ir labāk un kas ir sliktāk. Un savukārt trešajā vietā tad jau ir arī marķējums. Un mēs piedāvājam šo marķējumu pat nepētīt saturu, bet ņemt šo karotīti kā, nu, kā tādu ceļazīmi, skrienot cauri mūsu ikdienas steigā pa veikalu. Nu, varbūt, ka saturu papētīt tomēr arī nenāk par sliktu, bet vēl arī gribam pajautāt par pārtikas uzņēmumu federācijas nostāju par depozītu sistēmu. Nu, pat arī par šo jautājumu runājam Pasaules dabas fonda pārstāv. Jā, o jā. Par šo depozītu sistēmu mēs ražotāju dzērienu ražotāju kategorija viennozīmīgi ir par, lai ieviestu depozītu sistēmu. Mēs esam maratons jau ilgas 20 gadus, un mēs beidzot ceram, ka deputāti nobalsos par finiša nu, taisni un par uzvarētāju, un ne tikai par uzvarētāju, bet beidzot sabiedrībai ieviesīs pēc pudeles depozītā skārdenes, kuras visvairāk piegražo tieši dabu. Un, jo runājot par tā saucamo paplašināto depozītu, nu, tas ir tāds mīts, kas jau ir izmēģināts Ungārijā un kurš nestrādā, tāpēc mēs viennozīmīgi piedāvājam ieviest jau pārbaudītas vērtības, un pēc tam, kad mēs ieviešam šīs pārbaudītās vērtības, mēs soļojam tālāk pakāpieni pa pakāpienam. Paldies par sarunu. Redzēsim, kā tie pakāpieni arī virzīsies attiecībā uz saimes lēmumiem iepakojumā depozītu sistēmas ieviešanā. Paldies par sarunu un lai karotītes kļūst arvien novērtētākas. Paldies.